Olga nesen nodibinājusi jaunu uzņēmumu. Par to, ka krāpniekiem zaudējusi jau pat 10 000 eiro, viņai kauns. Viņa neļauj publiskot ne īsto vārdu, ne balsi. Sieviete stāsta, ka gaidījusi kādas preces piegādi. Tas bija e-pasts, ka jums atnāca sūtījums, ka jums jāizņem paka. Un es tiešām gaidīju. Protams, tagad daudzi gudri cilvēki izlasa, tur nav glīti uzrakstīts, tur ir kļūdas. Es ievadīju tiešām kartes numurus. Tehnoloģija entuziasts Elvis Strazdiņš norāda, krāpnieki strādā izmantojot sakritības, un tieši šī sakritība, ka sūtījums tiešām veikts, palielināja iespēju, ka Olga iekritīs krāpnieku izliktajā slazdā. Jūs saprotat, ja izsūta īziņas, vienāds īziņas 1000 cilvēku, tad vienam sakritīs tieši precīzi viss tas. Dažas dienas vēlāk, kad Olga aptvērusi, ka uzņēmuma kontā vairs nav aptuveni 17 000, viņa sazinājusies ar banku. Olga noliedz, ka iepriekš savā telefonā būtu apzināti ievadījusi kādu no Smart ID PIN kodiem. Viņas bankā gan norāda, ļoti ticams, ka brīdī, kad krāpnieki uzbrukoši, sieviete ar PIN kodu tomēr ir apstiprinājusi svešas ierīces pieslēgšanos. No svešās ierīces krāpnieki tālāk bija rīkojušies ar Olgas uzņēmuma kontiem, karti un iepirkušies Singapūrā, Serbijā, Sīrijā un citviet pasaulē. Olga lūgusi bankai bloķēt to naudu, kas vēl bija rezervēta. Banka nevar klienta vārdā pilnībā rīkoties un sazināties ar ikvienu, kurš ir ticis iesaistīts šajā schēmā pēc būtības klientam pašam, lai arī krāpnieciski, bet esot darījuma pusē šajās lietās. Līdz ar to, protams, ka banka izdarīt pilnīgi visu klienta vārdā nemaz nav tiesīga. Nesagaidot rīcību no bankas, Olga sākusi rīkoties pati, zvanot uz ārzemēm uzņēmumiem, kuros rezervēta nauda. Es vienkārši no tā, ka izmisums, es pati sāku sazināties ar šiem kontaktiem. Es teicu, tā ir mana karte. To pārskaitījumu es neveicu, lūdzu pārbaudiet. Viņi pārbaudīja un burtiski pēc 10 minūtēm atzvanīja man un teica, jā, mēs pārbaudījām, mēs jums atgriežam naudu. Pēc tam es mērtiecīgi zvanīju uz katru iestādi, kur tika pārskaitīti naudu un, piemēram, Gātu gāzes servis, kur bija taisīti 7 pirkumi, viņi man teica, ka 3 sūtījumi jau izņemti, bet 4 sūtījumi sakarā ar to, ka jūs laicīgi mūs brīdinājāt, mēs jums atgriežam, un viņi atgriež šo naudu. Olga šādi zvanot un rakstot atguvusi aptuveni 6 000. Viņas banka to apstiprina. Olga pārliecināta, ka būtu varējusi atgūt vairāk naudas, ja būtu laikus sapratusi, ka banka viņai nepalīdzēs to darīt. Šie gan gadījumi ir ļoti reti, bet, piemēram, tā ir bijusi pasūtīta prece, un šī prece vēl nav tikusi izsūtīta. Ir iespēja sazināties arī ar veikalu, kurā tā ir iegādāta un apturēt tālāko ceļu. Katrā ziņā es to vērtēju kā ļoti apsveicamu rīcību. Ļoti patīkami dzirdēt, ka kāds cilvēks ir atguvis savus izkrāptos naudas līdzekļus. Olga vērsusies policijā. Policija norāda, arī kiberkrāpšanās Latvijas policijai ir vairāki veiksmes stāsti, atgūstot lielas naudas summas pēc krāpnieku tīkla apturēšanas. Tāpēc jāziņo par katru krāpšanu, pat ja sākotnēji šķiet bezcerīgi atgūt naudu. Olgai izkrāptā naudas summa tiek lēsta ap 10 000 eiro. Eksperti tikmēr atgādina, nekad neapstiprināt mobilo identifikāciju, ja paši neesat pieprasījuši darījumu, kā arī nevienam nenodot informāciju, kas saistīta ar jūsu bankas piekļuves datiem. Zandozo Balodi, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.